Jā, un ko darīja septembrī? Sāku strādāt, skolas sākās, pāris reizes atbraucu murieņu, patrenēju. Cik man sanāk mājas, tad paskrien arī, kaut ko pakačājos bišķiņ. Kur mācējies? Turībā, biznesa augstskola, pa grāmatai. Jānis nebija savā istabā jau kā, kaut kādus, cik tu mēnešu nebija, kāds trīs gandrīz, ne? Kopš jūlija tur. Paskatīsimies. Kā vispār tā kāda, nu reāli cita istaba visu. Bet cik smais vairāk nepatīk, viņa aizprasa manu vārdu. Yeah. Un arī šeit, gadiem es laikam svēru vaļāšu to te, es biju saskrāpējis te pelāku strīpes ar gredzenu. Arī nokrāsas. Tās ar nokrāsē, jā. Strādā? Tur tekstils servis. Nu, es paklāju staisu. Paziet, kāds veču rokas iztās. Kāpēc? Tāpēc, ka vīrietim maizi jāpalna. Ziemes sezonu gan izlaidīs, bet uz vasaru, ja man viss izdosies kā plānots, tad startēšu. Biežākai uz murieņiem varbūt braukšu. Es izdomāju, ka es gribu visu bāzt ārā, ja 400 un 800, nu kā agrāk. Tad vajag visu laiku manēžu un stadionu un visu šito. Tā viens pa lielam, kā man tagad ir viss tāds normālākais, kad trīnīt būtu gatavoties. Čipa, skriet krosus, tur bāzt darbiņas ārā un tā. Bet nu nē, es pa lielam uz maratonu gatavojos, noskriešu maratonu. Un tad pēc tam jau saltaku skriešu, ultramaratonu. Ko zinu, varbūt jūs mani vēl triatlonā redzēsiet pa televizoru. Tu parunies, cik Jānis var izspiest no grudaka? Cik viņš var pievilkties? Ja es pārāk maz izspiedīšu, mēs neliksim. Man... Hey! Smaks ir some tunes? Aiziet! Spied! Irā! Davai! Rainera maksimālais svars tagad ir 70 kg, viņš pacēla. Nu tagad, šobrīd. Jā. Es teikšu, ka tagad... 70. Es domāju, Jānis var stabili 80 pacelt. Viņam būs viegli. Vai Jāni? Nē! Viegli! Viegli. Nu, neskaidāšu. Jāmēģina 80, nav variant. Jā, 75. Nākamreiz, kas atbraukšu apakaļ, būs 90. Rīdi. Pēc 3 gadiem atbraucu. Es 5:45 sāks darbs. Nu, 5:30. Aizējis darbu līdz 3. Aizēju mājās, pagaļu 1 stundu. Bēm 5 uz arēnā Rīga. No 11 līdz 4 no rīta. Močī tur peln piķi. Ej, gulēt 2 stundas pagaļu. Ceļos atkal no rīta uz darbu. Jā, kreču, es vispār negulēju tur nereāli šancēju. Tur bija tik jau grupas koncerts, tā es tur, nu, angļu grupa tāda. To mēs tur palīdzējām novākties. Dabujām normāli piķi, dabuju sakars, centīšos piestrādāt vēl. Principā šitais ir vecums, ka vajag nereāli grindot, bildot augšā savu net worth. Ejam pa pielikšanām tagad? Nospraukšu pēc 5 reizē. Nu, tur tas pikals. Kauns būs. Aizgāju. Var, ja? Jā. Hey, wanna listen to some tunes? Yeah.
netīros arī taisi. Palaidot kājām, ja tu tā vieglāk. Es tikko varu redzēt, ka visādi divi tādi. Tas ir ārkums mēģinājums. Mēģinās? Lai jau nu! Kurā istabiņā tu kādā dzīvē? Kurā istabiņā dzīvē? Dienas! Varu netaisīt tā kā līdz grūdakam tā minimāli pāri, tipā kaklu un viss. Aiziet! Bija desmit? Bija desmit, tā tieši.